Esiet sveicināti! Tavs Auto TV šodien aplūkosim kādu īpašu auto. Auto, kur dzīves moto ir bauda braukt. Auto, kurš joprojām ir uzticīgs klasiskajai riteņa piedziņai. Auto, kura pretislīdēšanas sistēma iespējams atslēgt ar vienas pogas piespiedienu. Auto, kura vēsture aizsākās jau tālajā 1972. Gadā. Un auto, kura vārdu raksta ar lielo B. Jūs jau droši vien atpazināt. Tas ir jaunākais BMW 5. Sērijas limuzīns. Protams, 5. Sērijas 38 gadus garās vēstures gaitā daudz kas ir mainījies. Septiņu paaudžu laikā šis limuzīns ir kļuvis lielāks, jaudīgāks un komfortablāks un spējis rast arvien vairāk fanu un piekritēju. Piemēram, svaigākā G30 versija kopš ražošanas uzsākšanas 2016. Gadā ir pārdota 600 tūkstošos eksemplāru un pateicoties šogad veiktajiem uzlabojumiem ir ieguvusi otro elpu. Šodien pie uzlabotā piecīša stūres aicināsim sēsties cilvēku, kurš savas dzīves laikā ir pamanījies profesionālā līmenī spēlēt futbolu Anglijas premjerlīgā, spēlējis Latvijas Nacionālajā valstsvienībā, bijis tās kapteinis un vadījis Latvijas futbola federāciju. Pašlaik Kaspars Gorkšs ir Latvijas komandu sporta spēļu asociācijas izpilddirektors un kā pats smej neskaitāmu darba grupu dalībnieks. Kādas vispār tavas attiecības ir ar mašīnām? Dienā, cik daudz tev laika un uzmanības tām iznāk veltīt un prieka? Mašīna ir pārvietošanās. Līdzeklis tāda viņu vienmēr man ir bijusi. Brīžiem labāks, dārgāks, brīžiem netik dārgs, brīžiem sportisks, brīžiem netik sportisks. Es domāju, ka mašīna lielā mērā ir, nu, sevišķi mūsdienās, tā ir kaut kādā veidā piestiprināt arī tai tavai pārliecībai, tavai dzīves ideoloģijai vai kaut kādam tam stāvoklim attiecīgā brīdī. Vienā brīdī tas ir, ka tu gribi parādīt kaut kādu savu statusu, varbūt citā tas ir padižoties ar savu spēju tieši pie mašīnas stūres vai pārbaudīt savas iemaņas. Nu, tagad, es domāju, ļoti aktuāli ir visa šīta zaļā kustība, ka tev ir jārūpējās arī par apkārtējo vidi. Tā kā tās tie uzstādījumi un prioritātes mainās, nu, bet tā galvenā funkcija tomēr paliek. Baudīt braucienu arī izdodas un pašam patīk? Vai tikai tas punkts A, punkts B, nu, galvenais tehniski? Tas ir process. Viens process visu mūžu man ir bijusi skriešana, un cits process ir atrašanās mašīnā, braukšana ar mašīnu. Un tur jau arī ir ļoti daudz komponentes. Mūzika, daba un viss pārējais. Tā, tā ir arī savu veidu vieta, kurā var padomāt, kurā var sakoncentrēties. Mums ved? Ved. Es kaut kurien, bet īsti nav skaidrs uz kurien, bet nu. Ir tāda bijusi iespēja, ka tu vari tā ļauties ceļam un braukt tur, kur acis rāda vai kur mašīnu ved vienkārši? Nu, kaut kāda meditatīva sajūta jau ar mašīnu braucot ir. Un patiesībā arī iegādājoties jaunu transporta līdzekli, arī tas pirmais brauciens vienmēr tev ir, ka tu centies aizbraukt un pamēģināt, izbaudīt, tā teikt, viens vai otrs mašīnas kvalitātes vai tieši otrādi trūkums. Raugoties uz šo auto no mehāniskā viedokļa, kā jau pieminējām, daudzus gadu desmitus BMW ražo automobiļus, ar kuriem ir bauda braukt. Un tieši tāpēc, radot jaunus modeļus, arvien lielāka vērība tiek pievērsta to digitālajam pildījumam. Nemaz nerunājot par tiem pārsteigumiem, kas jūs sagaida, iekāpjot automobiļu salonā, vai pat vēl nemaz tajā neiekāpjot, jo arī automobiļa centrālās atslēgas pults ir kļuvis par savu veidu mazu datoriņu, kurā ir iespējams aplūkot automobiļu datus un kontrolēt dažas svarīgas funkcijas. Mašīnas žurnāls es nekad neesmu lasījis. Es ieraugu mašīnu, kur man droši vien vizuāli patīk. Es varu uzprasīt kādam padomu no saviem draugiem, kur vairāk orientējās tieši auto industrijā. Bet tāds fanātisks žurnāla lasītājs, kas jauns, piemēram, ir automobiļu pasaulē, tāds nav. Man ir droši vien bijusi tā laime dzīvē pamēģināt gan mazas un ērtas mašīnas, gan liels un ērtas, gan ātras. Es domāju, ka automobils izgaismo kaut kādas rakstura iezīmes. Tas parāda varbūt kaut kur tavu agresivitāti,
kur tu domāji, ka tev varbūt nemaz nav. Tas palīdz tev izvērtēt, kā mēs tad ļoti daudz runājam par vērtībām, kuras varbūt tu domāji, tev ir savādāks un pa kurām tu nebija aizdomājies. Tā kā automašīna šobrīd ir arī tāds palielināmais stikls, kurš ļauj tev izgaismot, droši vien patiesībā kaut ko, kas tevi iekšā jau ļoti dziļi ir, bet ar šiem te dažādiem tehniskiem risinājumiem palīdz tev pašam padomāt no viena vai otra skatu punkta. Šobrīd viskomfortablāk es tiešām jūtos, ja man ir kur kājas izstiept vēlams, bet tieši tā apziņa, ka es pārvietojoties ikdienā nenodaru postu videi, kas man ir apkārt, un tas tiešām man ir būtiski. Līdzīgi kā citus autoražotājus, arī BMW ir skāruši Eiropas Savienības jaunie izmešu standarti. Jau pirms laba laika BMW sāka dzinēju darba tilpuma samazināšanas programmu, aizstājot iecienītos 6 cilindru dzinējus ar 4 cilindru turbomotoriem, kuru jaudas parametrs, starp citu, ir līdzvērtīgi vai pat labāki nekā iepriekš izmantotajiem. Un tajā teica, ka BMW 5. Sērijas modifikācijām ir ārkārtīgi plašs jaudas diapazons – no 180 līdz pat gandrīz 600 dzirgspēkiem. Bez tam turpmāk pilnīgi visi BMW 5-īši būs aprīkoti ar 48 voltu mild hybrid iekārtu, kuras uzdevums ir nospiest CO2 izmešus līdz maksimāli zemai atzīmei. Mild hybrid tehnoloģijas pamatā ir 11 dzirgspēku jaudīgs 48 voltu elektromotors, kurš vienlaicīgi pilda gan startera, gan ģeneratora, gan palīga motora funkcijas. Ar tā palīdzību nav iespējams pārvietoties pilnībā elektriskā režīmā, taču tas būtiski atslogo iekšdedzes dzinēju dažādās satiksmes situācijās, gan izkustoties no vietas, gan veicot apdzīšanas. Paralēli tam piedāvājumā ir arī BMW 545e un 530e plug-in hybrid modeļi, kuri ar vienu uzlādi spēj veikt aptuveni 60 km lielu distanci. Un neskatoties uz spēka iekārtas kopējo 292 zirgspēku jaudu, samazināt degvielas patēriņu līdz pat 2,1 litram kombinātajā ciklā. Kas patīkami, nav aizmirsts arī par tiem, kam svarīga ir jauda. 5. Sērijas top modelis 550iX Drive ir aprīkots ar 530 dzirgspēku jaudīgu V8 benzīnieku. Tikpat plašs kā jaudas spektrs ir arī 5-nieka cenu diapazons. Un, lai gan BMW 5 bāzes cena ir 50 500 eiro, pašlaik spēkā ir piedāvājums modelim BMW 520D ar M-paku par 49 900 eiro. Šī mašīna izskatās pietiekami askētiski, pietiekami stilīgi. Nav nekas pārlieku izdaiļots, kas man parasti nepārāk patīk. Tā kā šeit man piesieties nav kur. Dizains, tehnoloģijas, tie performances parametri. Īstenībā atbilstoši manam šā brīža tādam dzīves stāvoklim, ja es tā varētu teikt, vai emocionālam stāvoklim, ir ļoti ērts, ļoti kluss, ar sajūtu, ka viņš visu laiku var mazliet vairāk, un arī jau mazliet piedodot gāzi vai atlaižot gāzes pedāli, tu jau var just, vai tu varētu, jo gribētu vai nevarētu. Man jau liekas, ka tā apziņa, ka tu varētu, ir tas, kas silda kaut kādā veidā tavu to zemapziņu, un manā gadījumā tas arī apmierina šo vēlmu pēc dinamiskas braukšanas, jo, kā es teicu, dinamiskai braukšanai ir sava vieta, ceļam ir sava vieta, bet šī mašīna tiešām bija, kā tu redzēji, tāda, es viņu nosauktu pa tādu miera ostu komforta zonu, kurā tu jūties ļoti labi, kurā tev raisās sarunas. Ļoti ērta braukšana, ļoti pārredzama, protams, visu šie te pirkstu signāli regulējot vienu vai otru staciju ir kaut kas, kas var noteikti aizraut, un es nešaubos, ka to, droši vien, ka pirmās pāris dienas to vien dar, kā rāda signāli. Un kā redzi, žestikulācija intervijas laikā arī pārslēdz mums kanālus, apstādina mūziku, ieslēdz mūziku. Tur jābūt uzmanīgi, kā tu māji cilvēkiem. Tev jāsāk domāt, ar kādā veidā tu māji, lai tu nepārslēgt radiostaciju, vai tu nepagriezt skaļāk, vai neizslēgt vispār. Mums kā augstākās tehnoloģijas arī iet uz priekšu, un tās visas tiek kaut kādā veidā integrētas šajā te ceļu komfortā, kas ir, man tomēr laikam ir tas pats galvenais, ka, kā es teicu, mašīna tas ir, es redzu, kā es ar šādu mašīnu varētu, piemēram, izdomāt un veikt tālu ceļu gabalu, nezinu, vienalga, ka šeit Latvijas ietveros, ņemot vērā situāciju, kādā ir valstī, klausīties savu mīļāko mūziku. Attieksmi pret vidi, kurā tu atrodies, rūpes par vidi, kurā tu atrodies, ir ļoti būtisks. Un katrā ziņā, jebkura izvēle, kur man nākotnē būs jāveic vai būtu jāveic attiecībā pret to, kā es pārvietojos, es noteikti šis būtu galvenais aspekts. Un tad
Nu, ja mēs varam izvēlēties vēl, tad gribētos, lai kājas ielien un ir ērti. Gribētos, protams, lai var pabraukt mazliet dinamiskāk, ja ir nepieciešams, bet nu, tā būtiskākā laikam ir tā atrašanās harmonijā gan ar automašīnu, gan ar to apziņu, ka tu nedari pārāk lielu skādi mūsu apkārtējai vidē. Vieglāk ir ielikt atzīmi, ka tev ir kaut kāds tas atskaits punkts, vai tas kritērija kopums, vai jā, tie parametri, uz ko tu atskaities. Nu, šobrīd man piesieties nav, kur es liktu 8 noteikti. Vairāk nē, jo, kā man skolotāja teica, vienmēr var labāk. Bet, ja tu man teikti, ko var labāk, nu, tad par to mums droši vien vajadzētu padomāt, apsēsties un mēģināt izdomāt. Tas jau būtu tāds mūsu izdomas lidojums, kurš noteikti ir daudz lidojošāks tiem, kur profesionāli strādā pie šo mašīnu izstrādes. Te nu mūsu mazajam ceļojumam, Esta braucienam ar BMW 5. Sērijas limuzīnu ir pienācis gals. Jautāsiet, kādi secinājumi pēc tā? Kā pirms daudziem gadiem, kādā no tavas auto TV raidījumiem, apskatot kādu no iepriekšējās paudzes BMW 5. Sērijas sedaniem secinājām, lielākais šī automobīļa mīnuss, ka tā tehniskajā pasē, ailē īpašnieks, pagaidām nav rakstīts mans vārds. Šajā jomā nekas nav mainījies. BMW 5-ītis joprojām ir iekārojams. Bet mums šajā reizē tas viss. Tiekamies nākamreiz. Raidījumu piedāvā. Auto Duels – eļļas, autokosmētika un autoķīmija, kā arī aksesuāri tavam auto. Un automobiļu vēstures datubāze – Auto DNA.